Re, viss ēters ir te! Bet no šodienas nākamos trīs mēnešus atkal dzīvosim ārkārtējās situācijas apstākļos. Gan vakcinēti, gan nevakcinēti. Bet ar kādām izmaiņām mūsu visus ikdienā jārēķinās? Jā, ārkārtējā situācija paredz, ka gan vakcinētiem un izslimojušiem, gan nevakcinētiem cilvēkiem publiskās iekštelpās obligāti jānēsā sejas maskas. Maskas jāvelk darba vietās, strādājot klātienē un telpās, mēs radījuma vadītāju uz radījuma laiku esam izņēmums. Iespēju robežās tiek rekomendēts pāriet arī uz attālināto darbu. Un jārēķinās, ka brīvdienās un svētku dienās nestrādās lielveikali, pirmās nepieciešamības preču veikali gan turpinās darbu. Un nākamos trīs mēnešus nestrādās izklaižu iestādes telpās, piemēram, akvaparki, bērnu ballīšu telpas, batutu centri un tamlīdzīgas iestādes. Ierobežojumi ir būtiski atšķirīgi atkarībā no tā, vai cilvēkam jau ir COVID-19 certifikāts vai nav. Daži piemēri – personas ar certifikātu drīkstēs arī ārkārtējās situācijas laikā apmeklēt kultūras un citus publiskos pasākumus. Taču stājušā spēkā jaunas prasības par maksimāli pieļaujamo cilvēku skaitu. Tādēļ var gadīties, ka jau iegādāta biļete uz kādu teātri izrādi vai sporta sacensībām vairs nebūs derīga. Drīkstēs arī klātienē ēst sabiedriskās ēdināšanas vietās 4 cilvēki pie viena galdiņa, pat ja viņi ir no vienas mājasaimniecības. Tādēļ, piemēram, daudz bērnu ģimenei maltīt jāietur pie vairākiem galdiņiem. Arī aktieru mākslas nodarbības un sporta treniņi turpinās, tiesa ierobežots cilvēku skaits un ir jāievēro distance. Taču stingrākie ierobežojumi ir cilvēkiem bez sadarbspējīgas certifikāta. Viņi nedrīkstēs strādāt valsts un pašvaldību iestādēs, to skaitā arī kapitāla sabiedrībās. Arī privātajā sektorā, ja darbs būs ar klientiem, bez certifikāta nevarēs iztikt. Turklāt darbdevējs varēs pieprasīt, lai darbinieki būtu ar certifikātu. Arī iepirkšanās lielveikalos vai ieturēšanās kafejnīcās, restorānos uz ārkārtējās situācijas laiku jāaizmirst. Bez certifikāta nebūs pieejami arī publiski pasākumi, piemēram, izstādes, koncerti, izrādes, pat ja tie notiek ārtelpās. Liekta dalība amatieru mākslas mēģinājumos un sporta treniņos un bez certifikāta vairs nevarēs saņemt atlaides sabiedriskajā transportā, ja konkrētais pārvadātājs saņem valsts vai pašvaldības subsīdijas. Visticamāk, šādi ierobežojumi izraisīs vakcinācijas pretinieku neapmierinātību. Viņu iespējas publiski paust savu viedokli būs, bet ierobežotas. Privātos vai publiskos pasākumos, toskait arī protestos, mītiņos un gājienos, bez certifikāta drīkstēs pulcēties ne vairāk kā 10 cilvēku iekštelpās un ne vairāk kā 20 ārtelpās. Baznīcas gan būs atvērtas arī cilvēkiem bez certifikātiem. Viņi drīkstēs piedalīties dievkalpojumos un reliģiskās ceremonijās. Viena no retajām kultūras iestādēm, kas ārkārtējās situācijas laikā turpinās apkalpot cilvēkus bez certifikātiem, būs bibliotēkas. Citus publiskus pasākumus, kuru apmeklētāji atrodas atsevišķās automašīnās vai laivās, arī drīkstēs apmeklēt. Bet kas mainīsies bērniem? Mācības skolās turpinās klātienē, tomēr arī skolu iekštelpās visiem jānēsā pareizi uzlikta sejas maska, un masku nēsāšanas prasība neatiecas uz bērnu dārziem. Skolēnu testēšana tiek veikta reizi nedēļā, interešu izglītība notiks, bet nevakcinātajiem ar ierobežojumiem. Un svarīgs aspekts – nevakcināti bērni, kas jaunāk par 12 gadiem drīkst apmeklēt kultūras pasākumus, lielveikals un kafejnīcas arī kopā ar vakcinētiem.